Bagaznieks ir pilns. Laižam uz koļu zemi. Tas ieskrējies jau uz 150. Jo Vācijā mēs pēdējā tankā iegājām un nemaksājām eiro. Tā riktējās. Nevar īsti saprast, uz ko viņš tur riktējās. Nu tad kārtējo. Nākamās dienas rīts ir klāt. Un brokastis galdā. Jā. Kāds ir ar vecumu bezmiegi jau mocās? Viņš jau ir jau sapucējies, bijis veikalā, jau uzcervējis galdu. Tikai kruasāniem kāds bija sēdējis mūsu tuvējā veikaliņā. Nu jā, tos viņš neatnesa. Tos izbrāķēja. Nā, kas sēdīsim poļu kruasānus. Bagaznieks ir pilns, viss ir savākts. Un laižam uz koļu zemi. Magnētiņu nedabūjām ar šo te pilsētu, kas ir skāde. Jo pilsēta bija riktīgi smuka. Nu, mums te baigi patika, te ir vērts atbraukt. Mantas bagažniekā, paša mašīnā. Un braucam projām no skaistās Pedlinburgas. Šodien jānobrauc ir apmēram, cik? Ap 800 km. 757 km, nu 760 km apmēram. Un būsim nākamajā skaistā pilsētā, tikai jau poļu zemē, un tā būs Gdaņska. Šodien satiksme diezgan intensīva, ir ļoti daudz smago, bet atšķirībā no Polijas ceļa šitie tā baigi nelien. Viens otru apciet lien, jā. Šeit tikai tā gadījies. Ā, nu šeit. Kaut atlien. Arī. Atlika man pateikt, lai viens tikko kā priekšās viegliem izlīda. Nu vispār tā, nu līdz ar. Ja viņš izdomāja apdzīt otru mašīnu. Nu loh, ir visur. Tagad man mačojās. Jā. Vācijā mēs šito nesaprotam. Alts saka. Vana bija remonts. Tāpēc, ka norobežojums ir uzlikts, nekas tur nenotiek. Nekas nenotiek. Pilnīgi nekas nav pat neviena iekārta atzīt, nu lai būtu iespējas, ka kaut ko tur kāds vispār taisās darīt. Šis vēl ir plati atstāts, bet ir piemēram tā, ka viena josla atstāta. Nu, tā kādu 10 km. Aldis izdomāja. Viņa bija ģeniāla doma. Atgriež lidojošo šoferīšus uz zemes. Tev ir lemts rāpot, tur rāposi, nevis lidosi. Labu lietu tas balns, bet garlaicīgs gan. Tas ieskrējies jau uz 150. Tas no Kalniņa. No Kalniņa, jā. Tev kāds stūma no Kalniņa? Nē, es tam mazajam pēdējam. Pēdējie kilometri pa Vācijas bāni. Līdz robežai. Tā kā līdz rendai. Ā, nu pat mazāk, tā kā, jā, 15 km. Drīz rādiem mums runās poļu mēlē. Pēc vienu kilometru polī klāt. Un šobrīd braucam pāri robežai, kur pirms gadiem būtu bijis jāstāv. Garā, vai ne tik garā rindā. Principā man tomēr patīk tā Eiropas Savienība. Tu jau vari būt pats par sevi, bet ja tu esi tāds viens maziņš. Poļu ēdus klāt. Republika Polska. No mūsu mājām. Kvedinburgā. Es nevaru to nosaukt. Kvedinburgā. Kvedlinburgā. Līdz mūsu nākamajam punktam Gdaņskā. Nu, esam tikuši līdz Polijai. Pirmā poļu kafija un bezmaksas šķurātava. Jo Vācijā mēs pēdējā tankā iegājām un nemaksājām eiro. Dusmīgi palikām. Aizbraucām nepiečurājuši Vāciju. Jā. Baltiņu pilsētiņu nepatīk. Kāpēc? Tāpēc, ka navigācija mums. Navigācijai nepatīk. Navigācija iebremzē. Nā, tev patīk, ja? Rāra, ka navigācija uzzīmēts, ka jāgriežās pa kreisi. Šis tās, ka jāgriežās pa labi. Jā.
kur man smējies, bet arī poļiem ir mazdārziņi, uz kurieni viņi brauc brīvdienās un svētku dienās. Tur, kur visur tās mašīnas sastājušās un turēs tā žoga, tur ir mazdārziņi. Polijā šodien cina neatkarības diena, tādēļ visās pilsētās nav, bet, piemēram, šajā pilsētā arī smuki var redzēt, ka plīvo karogi pie mājām un arī tā kā uz ielas dekorācijā. Jā, ir, kur uz ielas, nu, pilsētas karogi. Lēnām atgriežamies no Ziedoņa plaukonī, jo te ir pašā briedumā pienenes, kas tur jau bija noziedējušas, vēras vaļā magnolijas, zied, liekas, ka ķirši, tā, bet ābeles vēl ir tādas, nu, ir kas zied, bet ir diezgan daudz savu pumpuros. Nu, paskat, kāds rapšu lauks, nu, nekāds. Pilnīgi zaļš vēl. Nu, labi, šur tur rapsi jau zied. Bet koki gan vēl ir pliki pārsvarā. Ir nokaltuši. Nu, nav viņi visi nokaltuši. Šeit tam tu. Smuki tās strīpiņas mainās. Viņš jau pilnīgi tā kā atveras. Drrkš tāds. Nekāds žilpst. Tas tāds atkal jauns un smuks bānītis. Ja mēs skatāmies mašīnas navigācijā, tad tāda ceļa nav. Mēs braucam pa pļavu. Tuvojamies Gdaņskai. Griežamies tūlītās nost no lielā ceļa. Un braucam uz centru pusi, vai ne? Braucam iekšā Gdaņskā. Jau sāk parādīties kruzuļotas baznīcas un satiksme un ceļi te pa labi, pa kreisi. Nē, nu normāli, jā, nu jeb ir normāli. Nu, vārdu sakot, tu atkal esi centrā. Tas tāsās iebraucām poļu lielpilsētā. Noparkoties, beigās noparkojāmies. A kā tagad, nu, iesim tur, jā? Kā tagad tik uz to māju, kur ir mūsu šitie apartamenti? Beigās atradām kaut kādas durvis. Valdis domā, ka pareizās, un tagad mēs brauksim ar liftu. Nu, labi. Cik augstu? Uz nulto. Uz nulto? Jā. Kāpēc? Tāpēc, ka es nezinu, kurā mājā es esmu. Pabraukājām ar vienu liftu, mēs iebraucām A mājā. Mums vajag... A, kāpēc B vai C? Es nācu! Kā es no šitiem sabijos? Es skatos zābaki. Ietīti plēvē. Līķi tātad. Fu. Tepat kaut kur bija mūsu mašīna. Atradām B izeju. Tagad viņš iet kaut kur. Vēlns viņa nekur. A, gaisma iedegās. Jā. Atkal ir lifts, atkal ir durvis. Atkal ir lifts. Man te nepatīk pagaidām. Mēs braucam. Kaut kur atkal braucam? Uz otro stāvu tagad. Uz otro stāvu? Jā. Uzbraucām ar liftu un gandrīz liftam pretī ir mūsu numuriņš. O, virtuve, krēsli. Pagaid, es iešu vēl uz terasi vispirms atpūtas stūrītis. Wow! Skats uz Vecpilsētu. O, un tur mums ir tāds, tā kā tāds, o, stiklotis skats uz Vecpilsētu. Tas nozīmē, ka mēs varam sēdēt, mums vējuši arī virsū nepūš. Nē, nu jau man sāk patikt. Šī bija viena istaba, šī bija viesistaba. Nu, un dzīvojamā istaba. Un tagad mēs ejam uz guļamistabu. Nu, re, nu. Kas pa smuku.
Iznācām no savas viesnīcas, Nekušeku vecpilsēta. Kanāls, no otrā pusē notiek visa dzīve. Šai pusē un tai pusē. Aiz, vai? Arī šai pusē? Ā, te patās zem mūsu viesnīcas, kur restorāniņš ir. Jā. Nu jā. Pasmuko. Zem mūsu apartamentiem. Jā, tieši zem mūsējiem. Ir restorāniņš. Jā, te viņš varētu iegāsties caur to stiklo, to vitrīnu. Uz kuru stāv rinda. Savukārt blakus ir restorāniņš, kurā nav neviena cilvēka. Tas kaut ko liecina. Jā, šodien ir Polijas nacionālie svētki. Konstitūcijas diena. Un tāpēc arī ir, es domāju, tik liela kustība. Tā kā brīvdienās. Es ceru, ka rītā būs mierīgāk. Tikko bija paziņojums, lūdzu pametiet tiltu. Es domāju, kāpēc, kas notiek. Tiltam tika aiztaisīti abi gali ciet ar vārtiņiem. Un tagad miģinās riku uguntiņas. Un tagad mēs gaidām, kad tilts, nu, nevis aizbrauks jumts, bet aizbrauks tilts. Tā, tiltiņš sāk griezties. Nevis aizbrauc jumts, bet aizbrauc tilts. Aizbrauc tilts, jā. Vai grūti būtu ziņa palikt, bet policists man nodzīta. Nodzīta. Nodzīta tevi nost. Interesanti, kas tagad brauks pa to? Pa to upi. Dēļ šitā mazā spoka aizbrauc tilts. Tā kā viņš nebūtu varējis papakš izlīst. Nav. Nevis laiviņa, bet restorāns atbrauc. Re, kas te notika. Līd pietauvosies. Aldis ir jau atradis kārtējo nākamo alus darītavu, kurā viņš noteikti tā kā gribētu. Nu, ja vīrs grib, es arī gribu. Esam Dirgas laukumā, bet no saulīte ir drusiņi nepareizā vietā. Bet to saulīti nekādu nevar pabīdīt. Vienīgi atnākt rīt no rīta. Tuvojamies Neptūnas trūklakai. Ko viņi simbolizē šeit? Kaut ko īpašu vai vienkārši? Ā, nu vienkārši Neptūnas trūklakai. Smuki izskatās. Aldis puikas, svētos puikas uz baznīcas fona bildēja. Mālacis. Baznīca skaista. Tikai nekā viņa nav iedabūta kadrā. Nu, te atkal gribas bildēt uz katru stūru. Tā riktējās. Nevar īsti saprast, uz ko viņš tur riktējās. Konfekšu veikals. Čupas ar cukur. Tu gribi konfekšu veikalu? Čupas ar cukur. Tagad esam aizgājuši otrā pusītē. Un kas skaisti skatas to baznīcu. Wow!
esam atnākuši līdz zelta vārtiem. Nu, bišķiņ atkal remonts, mums šoreiz ar remontiem veicās, bet iziet cauri var un skaistumu tas nemaitā. Ai, šitās ir vēl daudz, nu, tik smuki krāsainas. Esam atnākuši pie galvenās ieejas, kas kādreiz bija Gdaņskā. Jā, tur ir. Kur tur ir, tur, kur tās durvis ir patsņemie vārti. Un tad tur vien ienāca, jā. Un tad? Tad ir nākamie vārti. Tad ir nākamie. Viss, protams, ir tik liels. Tik milzīgs, ka neko te kadrā nevar dabūt. Un tad bija pēc tam atkal nākamie tie zelta vārti, jā? Šitie ir zelta. Šitie, ne, zeltītāk bija tie, pa ko mēs ienācām. Aldis saka, ka tie esot tie vārti. Man tie iepriekšējie patika labāk, tie bija zeltītāki. Un šitie ir ciet. Bet nu, atkal tas viss ir liels. Krāsains. Acis piesaistoši. Atnāca līdz šim te durvīm, lielajām, melnajām. Un izrādās pa šito te caurumiņu var redzēt tālāk. Tālāk tur to zelta vārtu stālumā. Cik skaists baznīca zvana. Tas ir baznīca, kas zvana. Es jau sāku domāt, vai tiešām var tik skaisti baznīca zvanīt. Ejam pa paralēlo ielu un atliek tikai pagriezt galvu uz vienu vai otru pusi, kad atkal tas... Ejam un skatāmies. Un Aldi saka, re, kur glāžu logi. Jā, ja, man vēl sanāks tik liela izlieta. Nu, lēja mazus gabaliņus. Jā. Un šādā te rāmī viņu lipināja kopā. Esam kārtējā uzdarītavā. Šoreiz tikai Gdaņskā. Aldi laimīgi skatās ēdienu kārtu. Jo, ko dzersim, ir skaidrs. Alu. Alus degustācija sāk ar alus počēšanu. Nu tad kārtējo? Kārtējo. Mm. Šis ir vēl labāks. Jā, gandrīz. Tad dzīvelīgāks. Ne? Citādāks, jā. Dienas trakumas noskrējies, tagad krodziņš ir patukšojies, bet atmosfēra vajag labā dzīvā mūzika, uz vietas brūvē saules, krodziņš ritīgi tāds, ritīgi tējums, nu kā viņš spārēja, kur mēs esam bijuši. Vieglāk. Tur Aldim ar vienu alus krūzi nebūs līdzēts. Tipiskais Gdaņskas, kas tev būs bendrīs? Tas būs kaut kāds uzlējums. Tipiskais Gdaņskas, ja? Mm-hmm.
Aldim, protams, vajag nopučēt, ko viņš dzer. Aldis, tu lieties filmēt instrukciju. Es sabildēšu instrukciju. Sabildēšu instrukciju, kā ir jādzer tas dzēriens, ko atnesi. Uh-huh. Un es pēc principu, ja ir uzdzīvot, tad uzdzīvot. Viņš tik fēns viesmīlis ir. Viņš teica, nu šokolādes kūka viņiem esot dievīgi. Un tad es vēl ēdīšu šokolādes kūku. Viņš tiešām iebildēja instrukciju. Nu jā, mēs te krodziņā esam laikam vien no pēdējiem, tad mēs te varam uzvesties tā kā tādi. Jā, mēs esam pēdējie. Ā, mēs esam pēdējie, jā? Jā. Tad ir jāprot tās kaunas, jāēd un jāiet mājās. Bet kaut galā, mēs tik ēdam un ēdam, mēs jau pa velti nesēžam. Tagad tu tikai skaties, kā tev pareizi jādzer. Ma? Tātad, paņem to tur dzērienu. Jā. Ielēj glāzē ar melno plūmi. Jā. Paskatās, vai ir ievilkusies. Ir. Tad paņem un apēj melno plūmi. Labi. Viņa nav jānorīt, droši vien viņa mutē jātur, kad jau tur ir. Nu šā, paviešu jau. Šokolādes kūku. Tā kūka tiešām par šeit. Es neteiktu šokolādes kūku, es teiktu braunīs. Svaigi cepts. Svaigi cepts? Svaigi cepts. Tāpēc tu ir ilgi gaidīji. Nu jā. Tikpat ar šīs kalmē sanāk. Baigals. Rauviņus varbūt. Nu re, tikko mēs tur bijām, un laikam mēs bijām pēdējie, jo tagad viss sastūm iekšā. Un līdz rītdienai. Vakar gaismās viss izskatās pavisam citādāk. Viesnīciņas ar atspulgu, ūdenī. Beidzot ir tāda drusiņa pierimustā kustība. Ir viss tāds klusāks, mierīgāks. Nu, rīt darba diena kā nekā citiem. Atnācām apskatīties centrālo laukumu vakara gaismās. Nu, skaists! Un cilvēku plūsma, kustība, vēl viss notiek. Patīk tie gāzes sildītāji. Saslēgti. Bet krociņos cilvēku nav tik daudz, kā varēja gaidīt šodien. Var jau būt, ka viņi pa dienu ir noskrējušies, jo šodien jau bija svētku diena un brīvdiena. Un pa dienu jau visi, kas gribēja, tie ir pasēdējuši un izpriecājušies. Jo mūsu salas krociņš arī mēs bijām pēdējā. Ne, tas anglis vai vācietis, tas bija aiz mums palika vēl. Bet, nu, principā viena no pēdējiem. Atnācām apskatīties, kāda izskatās Neptūna strūklaka tumsā. Beigas smukņotās dakšas staka ūdens ārā. Ļoti skaists skats vakarā. Izgaismotā vecpilsēta. Viesnīcas atspīd. Kanālā, upē, ūdenī. Es nezinu, kas tas ir pa. Bet izskatās vienkārši skaisti. Un šis te ir mūsu promenāde. Jā, viesnīcas promenāde. Un tagad droši vien, kā mēs iesim pie miera. Ne, tagad mēs iesim sēdēt uz savu šitā balkonu. Ne, bet terases. Nu labi, nē, mēs visi stabā uz dīvānu sēdēsim un skatīsimies uz terasi. Lai mēs tiktu viesnīcā, Aldim ir jāuzspiež kodiņš. Ja viņš tagad pēc diviem aliem un vēl tā dzēriena pareizi atradīs. Šitā pensionāra parasti pinkodas vada. Paldies! Mans vīrs var dzert. Nu, bet šitā skaitās atpūt. Beidzot. Beidzot atpūt.
Pie mums lielā televizora, kur ir YouTube. Un skatāmies kuldīdznieka video par kuldīdznieku.